Re, viss ēters ir te! Plašu uzmanību sociālos tīklos pagājušā diennaktī guvis skandalozā sociālo tīklu aktīviste Valentīna Jermējeva video. Tajā apkopotas lielākoties jau dzirdētas sazvērestības teorijas par COVID-19. Tikai šoreiz tās klāsta cilvēks, kurš tiek pieteikts kā mediķis un Rīgas Austrumu klīniskās slimnīcas darbinieks. Medicīnas iestāde no video paustajiem apgalvojumiem norobežojas un sauc tos par pilnīgiem izdomājumiem. Plašāk Ģirta Zvirbuļa sižetā. Čau visiem! No šodien ilgi gaidīta tiešraide, kur runās... Interneta aktīvists Valentīns Jeremējevs vai starojas prieka. Viņš beidzot atradis cilvēku, kurš atklāšot visu patiesību par COVID-19 afēru – Rīgas Austrumu slimnīcas felčeri Marinu. Turpinājums gan sagādā vilšanos. Vairāk nekā pusstundu garajā video Marina lielākoties atstāsta jau vairākārt dzirdēto sazvērstības teoriju klasiku. COVID-19 esot izdomāts, statistika par inficētajiem viltota, slimnīca pārslodze esot mīts. Felčere aizrunājas pat līdz tam, ka ārsti slimnīcā apzināti kaitējot pneimonijas pacientiem. Tajā ārstēšanā, kas tiek nozīmēta pneimonijas slimniekiem, ārstēšanas algoritms ir aizdomīgs un nesaprotams. Es redzu citu klīnisko ainu, bet man ir aizdomas, ka tas nav vīrusa sāsinājumu dēļ, bet dēļ tā, kas tiek darīts ar pacientiem ārstēšanas laikā. Tu gribi teikt, ka viņu apzināti nogalina to pacientu, vai kā? Apzināti eksperimentē, kā ātrāk nogalināt vai radīt iespaidu, ka izārstēji. Es nesaprotu. Dienu iepriekš sieviete bija izplatījusi audio failu ar citiem izdomājumiem. Ķīpsalā tiekot veidota Covid pacientu slimnīca, bet koronavīrusa vakcīnas būšot nāvējošas. Vienīgais, kas šiem ierakstiem piešķir lielāku ticamību nekā kārtējiem sazvērstības teoriju video, ir Marinas darba vieta. Viņa patiešām ir feldšeris ārsta palīgs Austrumu slimnīcas toksikoloģijas un sepsis klīnikā. Tieši tur tiek izvietoti COVID-19 pacienti. Slimnīca no viņas teiktā pilnībā norobežojas un pat nevēlas komentēt tik acīmredzamus melus un izdomājumus. Slimnīca kategoriski norobežojas no sociālajos tīklos paustās informācijas par COVID pacientu ārstēšanu mūsu slimnīcā. Tur nav jāmeklē patiesības grauds, jo patiesības tur nav. Tāpat patiesībai neatbilst apgalvojumi, ka uzreiz pēc šīs intervijas Marina esot atlaista no darba slimnīcā. Notikušais gan šodien apspriests Austrumu slimnīcas valdes sēdē, bet viņas rīcība vēl tiks atsevišķi vērtāta. Slimnīca vērsīsies tiesību sargājošās iestādēs ar attiecīgu ziņojumu, lai šīs iestādes savas kompetences ietvaros varētu izvērtēt atbildību. Tas, kas attiecās iekšēji uz slimnīcas kā darba devēja attiecībām ar darbinieku, tiks uzsākt dienesta izmeklēšana, lai izvērtētu šo notikušo gadījumu. Latvijas televīzija mēģināja sazināties ar Marinu, bet mūsu jautājumi sociālajos tīklos palika bez atbildes. Taču viņas pieļāvuma formā izteiktie apgalvojumi izsaukuši plašu rezonansu sociālajos tīklos. Austrumu slimnīcas mediķi savā virzienā saņēmuši arī draudus. Mums jau ir ienākuši šādi, protams, ka tas nav nekas patīkams saņemt šādas draudu vēstules ar ļoti sliktiem novēlējumiem, īpaši šajā laikā, kad mediķi dara visu iespējamu. Slimnīca apkopos saņemtās draudu vēstules un konsultēsies ar juristiem par iespēju vērsties tiesību sargājošajās iestādēs. Ģirts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.